Es šodien pastāstīšu par e-rēķinu apriti e-adresē. Kā jau tika minēts, viens no strukturētu elektronisku rēķinu aprites kanāliem saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem ir e-adrese. Un nu jau kādu laiku e-adresē portālā Latvija Gov.lv ir pieejama arī e-rēķinu izveides forma, kura sākotnēji tika paredzēta pašnodarbinātām personām un mazajiem uzņēmumiem, kuru rīcībā nav grāmatvedības sistēmu un izrakstāmo e-rēķinu apjoms ir neliels. Līdz ar to e-rēķinu izveides forma sākotnēji nodrošināja minimālām prasībām atbilstošu e-rēķina izveidi. Šeit arī redzami statistikas dati par e-rēķinu apriti portālā un vispārēji e-adreses informācijas sistēmām. Kā redzams, salīdzinot ar 2024. gadu, 2025. gadā pieaugums ir bijis ļoti ievērojams. Kādi ir e-adreses integrācijas scenāriji e-rēķinu apritei? Tātad, ja izrakstāmo rēķinu apjoms ir salīdzinoši neliels, tad visdrīzāk ērti būs izmantot e-adreses pastkastītē pieejamo e-rēķinu aprites funkcionalitāti un e-rēķinu izveides formu. Bet šeit ir svarīgi minēt, ka, ja uzņēmumam jau ir izveidot e-adreses integrācija ar kādu no izmantojamām sistēmām, piemēram, dokumentu vadības sistēmu, tad ziņojuma aprite e-adresē portālā Latvija Gov.lv vairs nav pieejama. Tajā skaitā nav arī pieejama e-rēķinu aprites un izrakstīšanas funkcionalitāte portālā Latvija Gov.lv. Savukārt, runājot par integrācijām, arī ir jāizdala vairāk scenāriju. Ja sistēma, kurā ir integrēts uzņēmuma e-adreses galvenais adresāts vispārējo ziņojumu apritei, atbalsta un spēj apstrādāt arī e-rēķina tipa ziņojumus, kas tātad ir e-invoice tipa ziņojums, kas satura XML datni, tad iespējams e-rēķina apriti organizēt arī šajā pašā sistēmā. Pēc izvēles izveidojot arī atsevišķu apakšadresātu, kas norāda uz e-rēķina apriti. Savukārt, ja ir nepieciešama atsevišķa sistēma e-rēķina apritei, kas visbiežāk tā arī ir, tad ir nepieciešams veidot atsevišķu pieslēgumu, e-adreses integrācijas pieslēgumu tieši e-rēķina apritei. Šeit ir svarīgi atzīmēt ļoti populāru scenāriju, ka ir iespējams veidot šo e-adreses integrāciju tieši tikai e-rēķina apritei, vienlaicīgi saglabājot iespēju turpināt vispārējo ziņojumu apriti arī portālā Latvija Gov.lv e-adreses pastkastītē. Vēl pie atsevišķu pieslēgumu izveides ir jāmina, ka šeit var būt individuāls uzņēmuma e-adreses integrācijas risinājums ar individuālu integrācijas pieslēgumu, un šeit var tikt izmantots arī koplietots, piemēram, e-rēķinu operatoru pieslēgums. Runājot par e-rēķinu apriti, šeit arī būtu vērts minēt lūgumu, ka pirms nosūtāt e-rēķinu e-adresē pārliecinieties, vai iestāde, kurai sūtāt e-rēķinu, pieņem e-rēķinus tieši e-adresē un kādam e-adreses adresātam vai apakšadresātam tie pareizi būtu jāadresē, lai šis process neradītu kādus misēkļus un nebūtu jāatkārto. Ja izmantojat e-adreses integrācijas un veicat šo e-rēķinu apriti, izmantojot šo te savu integrācijas risinājumu, tad vēlos atzīmēt, ka e-rēķinu validācija atbilstoši PEPO specifikācijai un atbilstošiem standartam e-adreses informācijas sistēmā nenotiek. Un šī validācija ir jānodrošina integrācijas sistēmās sūtītāja un saņēmēja pusē.
Savukārt, ja izmantojat e-rēķinu funkcionalitāti portālā Latvija.gov.lv vai sūtat e-rēķinu saņēmējiem, kurš izmanto portālu, tad šī validācija atbilstībai PEPO specifikācijai un atbilstošiem standartam notiek automātiski. Un tātad portālā varat izmantot šo te e-rēķina izveides formas funkcionalitāti, kā arī augšu pielādēt jau citā sistēmā iepriekš sagatavot XML rēķina datni. Turpinājumā nedaudz par to, kā e-rēķina izveides forma portālā Latvija.gov.lv tikusi uzlabota un kādi pilnveidojumi vēl tiek plānoti. Un tātad no sākotnējās formas ir veikti vairāki būtiski uzlabojumi, kas ir pieejami jau no šī gada pavasara. Tātad tika ieviesti vairāki e-rēķinu tipi, tā skaitā arī iespēja aizpildīt kredītrēķinu. Ir pievienots vairākas papildu mērvienības un lauki, kuros iespējams norādīt atlaides vai piemaksas, kā arī iespēja izvēlēties norādīt, kas ir ļoti būtiski, savu statusu, vai esat vai neesat PVN maksātājs, iespēja ievadīt 9 ciparus aiz komata laukā vienības cenu, un ir veikta arī šī XML datnes ģenerēšanas funkcionalitātes pilnveide, un uzlabots arī ģenerētās PDF datnes vizuālais izskats, kas ir tātad datne cilvēku lasāmā formātā. Lai nokļūtu šajā te rēķina izveides formā portālā Latvija.gov.lv, iepriekšējās prezentācijās arī jau redzējāt veicamos soļus, bet šis būtu tātad visīsākais ceļš, atverot portālu Latvija.gov.lv, sadaļā Mana Latvija LV, spiediet uz pogu, rakstīt e-adresē, tālāk tiksiet aicināts autentificēties ar kādu no kvalificētiem autentifikācijas līdzekļiem, un pēc veiksmīgas autentifikācijas atvērsies uzreiz e-adreses ziņojuma rakstīšanas loks, kurā tātad izvēles sadaļā izvēlieties veidlapu, izvēlaties vai nu e-rēķina formas aizpildīšanu, vai, ja nepieciešams, kredītrēķina formas aizpildīšanu, un secīgi spiediet aizpildīt veidlapu. Šajā slaidā esmu pievienojis arī gan rakstveida, gan video pamācību, kur ir iespējams iepazīties secīgi ar visiem soļiem. Secīgi visus soļus arī parādīja tikko kolēģīte iepriekšējā prezentācijā, bet es vairāk vēlējos vērst uzmanību uz dažiem laukiem, kas sākot lietot šo formu pirmo reizi varētu šķist lietotājiem mulsinoši. Un kā piemērs šeit tad ir laukos, kuros ir iespējama izvēle no klasifikatoriem, kas ir gan rēķinu veidi, gan valsts izvēle, gan tālāk vēl redzēsiet, kuros lauciņos šeit tātad ir gan mērvienības izvēlē. Lai redzētu šo te izvēles sarakstu, ir jānospiež nevis uz bultiņas, bet uz krustiņa ikonas. Un tad atvērsies šis te pilnais izvēles saraksts. Šobrīd šī neērtība tiek labota, lai turpmāk būtu iespēja atvērt šo sarakstu tieši spiežot uz bultiņas ikonas, kā arī tiks pievienota ritināmā josla šajos izvēles lociņos. Un vēl viena podziņa, kas slēpja noderīgus laukus, kas dažkārt ir nepieciešami aizpildot e-rēķinu. Tātad rēķina rindā labajā pusē augšpusītē ir šāda bultiņa, kuru nospiežot atverās papildus sadaļa, kas attiecas tieši uz atlaidēm un piemaksām. Un šeit jūs varat rēķina rindas ietveros ierakstīt katrai rindai atbilstošās atlaides vai piemaksas, ja tādas ir, un pamatojumi. Tad
Vēl svarīgs lauks, protams, ir šī te statusa izvēle, esat vai neesat PVN maksātājs. Šobrīd arī statusa lauks ir jāizvēlas pašam atverot šo te izvēles lodziņu sadaļu, bet drīzumā tiks šī procedūra vienkāršota, un šo izvēli varēsiet izdarīt ieklikšķinot vai neieklikšķinot attiecīgā izvēles rūtiņā. Tālākajos slaidos arī redzēsiet šo te uzlabojumu, kas tiek ieviests. Tad, kad esat aizpildījuši e-rēķina izveides formā vismaz visus obligātos laukus, tad rēķina apakšā jānospiež ir podziņa saglabāt, un pēc šīs pogas nospiešanas tad sistēma automātiski ģenerēs strukturēta elektroniskā rēķina XML datni un PDF datni cilvēkam lasāmā formātā. Un jūs tiksiet atgriezts e-adreses ziņojuma rakstīšanas lodziņā, kur tad varēsiet tālāk ievadīt kādu pavadtekstu un arī, ja iepriekš jau nebūsiet ievadījuši, tad ievadīt arī, protams, adresātu. Kā otra iespēja, kas jau iepriekš tika pieminēta, tad ir iespēja, ka jūs neaizpildat šo formu manuāli, bet izmantojat iespēju augšu pielādēt jau citā sistēmā sagatavotu XML rēķina datni. Un šī poga ir ļoti labi pamanāma un redzama, tātad tikko atverat e-rēķina izveides formu, tad labajā augšējā stūrī ir liela sarkana poga augšu pielādēt rēķina XML. Ja jūs izmantojat šo iespēju, tad poga saglabāt nebūs jāspiež, jo pēc šīs pogas nospiešanas notiek šī XML augšu pielāde un apstrāde, un automātiski atkal tiek ģenerēta XML datne un PDF datne cilvēkam lasāmā formātā. Un jūs tiekat atgriezt ziņojuma rakstīšanas lociņā. Tas būtu tā kā īsumā par pašu formu. Un tad vēl nedaudz vēlējos vērst uzmanību uz dažiem biežāk sastopamajiem izteikļiem sūtot e-rēķinu e-adresē. Un proti tie būtu, ka tiek, tātad, kā jau es minēju, pastāv iespēja, ka tiek norādīts neatbilstošs adresāts vai apakšadresāts, kurš savā sistēmā nepieņem šos te e-rēķina tipa ziņojumus, kas atšķirās no vispārējā tipa ziņojumiem. Vai arī iespējama arī pretējā situācija, kad uz tā kā konkrēti e-rēķina apritē izveidotu adresātu, kurš savukārt pieņem tikai e-rēķina tipa ziņojums, tiek sūtīts vispārējā tipa ziņojums, kas ir rēķins vienkārši PDF formātā vai dažkārt pat e-doc pakotnē. Un ne kā kļūda, bet kā ierobežojumi būtu jāmin, ka šobrīd tātad portālā aizpildot e-rēķina formu un nosūtot e-rēķinu nav iespēja pievienot papildus kādu citu PDF datni, kas būtu, piemēram, šis pieņemšanas nodošanas akts vai kāds cits pavadraksts. Šis drīzumā šī funkcionalitāte tiks uzlabota un šāda iespēja drīzumā tiks nodrošināta. Bet šobrīd, ja jūs rīkojaties šādi, tad, diemžēl, šāds rēķins gala sistēmā netiks saņemts. Kā arī šobrīd nav iespējams e-rēķina tipa ziņojums pārsūtīt tālāk vēl kādam citam adresātam, bet arī šī funkcionalitāte tiks ieviesta. Tad par ļoti svarīgām izmaiņām, kas attiecās uz prasību no 1. janvāra, tātad e-rēķinus, kas adresēti publiskajam sektoram, sūtot kopiju, nodot arī valsts ieņēmumu dienestam. Šobrīd tiek intensīvi strādāts pie tā, lai šī te iespēja nodot kopiju valsts ieņēmumu dienestam, sūtot e-rēķinu e-adresē, notiktu automātiski. Lai tas notiktu, integrācijas sistēmās ir jālieto atjaunināta biblioteka, integrācijas biblioteka, kas šo nodrošinās. Šobrīd šī atjauninātā biblioteka ir pieejama testa vidē, un uzņēmējiem, kuri šo jau izmanto testa vidē, tātad ir jau zināms, un kuri vēl
grib izmēģināt šo iespēju testa vidē, tad ir svarīgi, kas ir svarīgs konfigurācijas parametrs, kas jāņem vērā, ka ir jānorāda šis te vida e-rēķinu apakšadresāts, kuram automātiski tiek šie e-adreses ziņojumi, kas satur e-rēķinu, nosūtīti. Ja netiks izmantota integrācija risinājumos atjauninātā biblioteka, tad attiecīgais vida adresāts būs obligāti manuāli jānorāda kā otrais adresāts sūtot e-rēķinu. Tad otra svarīga izmaiņa, pie kuras tiek intensīvi strādāts, ir tātad šī te saziņas tvēruma paplašināšana e-rēķinu apritei, kas būtu iespējama ne tikai sūtot e-rēķinu publiskā sektora iestādēm, bet arī biznes segmentā. Šobrīd arī šī iespēja ir īstenota testa vidē starp integrāciju risinājumiem. Un tad par šiem te uzlabojumiem, kurus jau minēju, kuri tiek šobrīd ieviesti un drīzumā būs pieejami. Tātad būs iespēja norādīt vairākus bankas kontus, kas ir ļoti pieprasīta funkcionalitāte, bet, diemžēl, šobrīd portāla izveidas formā nav pieejama. Tad pircēja atsauce, lauks pircēja atsauce tiks padarīts kā neobligāts, šobrīd tas ir obligāts. Un kā arī, lai nemulsinātu lietotājus, tad lietotājiem, kas nav PVN maksātāji, būs iespēja izvēlēties tikai likmi lielais burtiņš O, kas nozīmē, ka darījums neietilpst PVN darbības jomā. Tad tiks paplašināta iespēja norādīt lielākas vienības cenas, tie būs 7 cipari pirms komata. Un tiks ieviesta ļoti pieprasīta funkcionalitāte, būs iespēja manuāli noapaļot kopsummu. Tātad šeit var redzēt ar bultiņu vai nu samazinot vai palielinot šo rēķinu kopsummu. Kā arī jau manis pieminētā iespēja izvēlēties rēķinu izrakstītāju un pasūtītāju statusu, vienkārši ieklikšķinot izvēles rūtiņā vai atstājot to brīvu. Kā arī tiks nodrošināta iespēja lietotājiem veidot savus e-rēķinu šablonus, lai biežāk lietojamie scenāriji būtu pieejami, netērējot lieki laiku un aizpildot rēķinu atkārtot. Tālāk arī šeit ieskats nedaudz par papildinājumiem, kas tiek plānoti nedaudz tālākā nākotnē, bet pie kuriem arī jau notiek intensīvs darbs. Un citas starpā tas būs tātad iespēja lietotājiem veidot savus katalogus, iespēja kopēt jau izveidotas rēķinu rindas, iespēja tātad pievienot šos te pielikumus, un arī tāda ļoti svarīga pieprasīta funkcionalitāte, kā nodrošināt iespēju pilnvarot e-adresē darboties tikai ar piekļūt un darboties tikai ar e-rēķina tipa ziņojumiem kādam attiecīgam darbiniekam. Un tas tad arī īsumā būtu viss. Šeit nobeigumā gribētu vērst uzmanību uz atbalsta iespējām, jautājumos par e-rēķinu apriti un tādu vispārēju kompetenču sadalījumu atbalsta sniegšanā starp iestādēm. Tātad publiskā sektora iestādēm šo atbalstu sniedz valsts kase, savukārt privātpersonām tas ir valsts ieņēmuma dienests, bet ja rodas kādi jautājumi tieši par tehnisko e-rēķinu apriti e-adresē, tad laipni aicināti vērsties tieši pie Valsts digitālās attīstības aģentūras, un šeit tad arī ir pieejama kontakta informācija, kā arī ir norādītas saites, kurās atradīsiet noderīgu informāciju. Tas šai reizei būtu viss. Paldies par jūsu uzmanību!